Slaveno Eirovīzijas dziesmu konkursu savulaik aizsāka septiņas valstis, un tieši tikpat septiņas valstis tagad stāv pie šūpuļa jaunam Eirovīzijas konkursam. Tikai šoreiz sacensības notiks kordziedāšanas jomā. Starts jaunajai Eirovīzijai tiks dots šovasar, un galvenais tas notiks Latvijā. Ambiciozais plāns ir Latvijai nozīmīgs, jo tiek īpaši novērtēta mūsu kora kultūra. Pašlaik norit sarunas par to, ka jaunais konkurss tiks reklamēts Eirovīzijas laikā maijā. Kori no Austrijas, Beļģijas, Dānijas, Igaunijas, Latvijas, Slovenijas un Vācijas sacentīsies 22. Jūlijā arēnā Rīga. To izlidinājusi Eiropas raida organizācija apvienība, cerot uz skatītāju interesi, jo kori pasaulē kļūst arvien populārāki. Šī kora kustība ir tik spēcīga, ir tik daudz cilvēku, kas ikdienā ir iesaistīti kontaktos ar koriem, kas padara mūziku un kultūru pieejamu lielam skaitam ļaužu. Jums nav jābūt augstas klases mūziķim, jums nav virtuozi jāspēlē kāds instruments. Jūs varat izmantot tikai pats savu balsi un kopā ar draugiem, kolēģiem vai pat ar ģimeni izbaudīt muzicēšanu. Koras būtībā ir ļoti demokrātiski muzicēšanas veids, jāteic, ka tajā piedalīties var ik viens, jauns vai vecs vai jebkuras izcelsmes. Latvijas televīzijai tas nozīmē, ka tiek oficiāli atzīts, mēs spējam piedāvāt Eiropas līmeņa kvalitāti tik vērienīga pasākuma atspoguļošanā. Tā saka televīzijas vadība. Tā ir milzīga auditorija. Un tā pašā laikā jāsaka arī, ka nav tik traki, jo, ja mēs runājam par koriem, tad tur nu, mums ir ļoti nopietna pieredze. Mums ir ļoti nopietnas iestrādes arī šajā jomā. Mēs zinām, kā to izdarīt. Un es esmu vairāk kā pārliecināts, ka mēs priecāsimies par to, ko mēs galā dabūsim. Tā kā novēliet mums labu ceļu vēju un lai viss sanāk. Konkursu organizēs Rīgas turisma attīstības birojs Liv Riga sadarbībā ar Vācu kultūras organizāciju Interkultūra. Konkursu vadīs Grammy balvas laureāts komponists Ēriks Vitekers un Latvijas televīzijas kultūras raidījuma vadītāja Eva Ikstena. Jau zināms, ka žūrijā Latviju pārstāvēs operdziedātāja Elīna Garanča.